Mūsu sadarbība iesākās šajā telpā, skatoties ārā uz Rīgu no 16. stāva loga. Tolaik no Marannas bija palikuši vairs tikai 7. Dace, Māra, Gija, Raimonds, Normunds, Ainars un Valts. Toreiz vēl tikai bija ideja par visādām drazām. Bija muzika, bet vēl nebija paša mūzikla. Tas tikai veidojās tāpat kā pārveidojās Marana un tās ideja ģenerators Valts Pūca. Visādas drazas, ko neēda pat kazas, sīkumi, krikumi, pāri palikumi, nieciņi, prieciņi, krāsaini diedziņi, debesu putra un atmiņā rops, kauli un asakas, panējums pasakas, lietainas vasaras, krokodīlasaras, muša aiz loga, ēna no koka, skabarga rokā un sāpošais zobs. Ja kāds zina un atceras tādu ansamblu Marana, aha, jā. Tad ir lietas kursā, ka mēs līdz šim spēlējām akustisku muziku. Akustisku muziku ar violēm, čelliem un tam līdzīgām lietām, neizmantojot elektroniku principā. Tad šoreiz mums radās tāda doma, ka mēs varētu izmantot elektroniku šo programmu. Kā arī mums gribas šo programmu uztaisīt pēc iespējas vieglu prātīgu. Nestrādā tā viegli un mīļi. Jā. Nu, tam ir ļoti rēt, viņam sanāk tušais mīļums. Jā.